Es domāju, īstais mērķis bija Eiropas naudas apgūšana. Tas ir izsakšana, ja, tā, ne apgūšana. Nu, jūs pateicat precīzāk, jā. Ja? Okay. Es teicu apgūšana, ja, un ir svarīgi Eiropa dod naudu, nu, davai, ka radīsim, ja. Kāpēc iet vienkāršāko ceļu ar mazu budžetu, ja var iet sarežģītāku ceļu un tā tālāk. Kad tur kāds būtu ieklausījies ļoti pakalpojumu sniedzējos, ar man teizmirst, ja, ir pat pretēji. Var pastāstīt, ka tajos starpetapos, kur bija daudz, ja tur mainījās vadība, tur mainījās izpildītāji, viņi bija tam bija daudz, bet tam, ja būtu vienās rokās bijis, varbūt bijis labāk. Tur ir dažādas. Bet tas bija vienās Nacionālā veselības dienas rokās. Nu jā, bet izpildītāji bija dažādi. Tur bija Latelkoms un bija privātie komersanti. Nu kā tad? Mm. Nu, viņi visi ir dažādi. Tad pa vidu, piemēram, tā, kad notika sistēmas testi, viņi notika jau daudz gads atpakaļ, tad visi bija spiesti. Teiksim, nu, tie, kas brauc uz Latelkomu, viņi bija spiesti parakstīt vienošanās līgumu, ka viņi nedrīkst izpaust, ka šis tests ir absolūti konfidenciāls un nekāda informācija par to, ka sistēma varētu būt nedrīkst izpaust. Nu, ar man, nu, kā šādās apstākļos var kaut ko tādā nedrīkst kritizēt. Jā. Un ir jau grūti, tāpēc jau redzēt, ir tā situācija, ka arī ģimenes ārsti tiek kārtīgi noslānīti par to, ka viņi, nu, lielā mērā saka patiesību, nav viegli pretoties. Ja? Un nav jābrīnās, teiksim, kad aizsalnietas kundze Rita nesen publicēja ļoti tādu stingru viedokli, ja, kurš varbūt ir savā ziņā, nu, ļoti pat margināls un pret šo sistēmu, bet mēs zinām, kā viņai gāja, tā, ka viņi tur sāka pretestēt, tad viņas praksi pēkšņi sāka tur pārbaudīt, ja, par ko arī bija rakstīts mēdījos. Un tā sadarbības forma, kas ir no valsts puses, protams, ka, manuprāt, viņi varētu organizēt gudrāku un pareizāku un tiešām no mums runāt un darīt.